Jā, labrīt, ministri, labrīt, visi klātesošie. Es nezinu, kuro reizi, bet ministrs kabinets sastāvs ir 100%. Sāatzīmēsim to ar salīdzinot garu sēdi, šodien nebūs īsa. Sākam ar darba kārtības precizēšanu. Tā. Pirmais pie A sadaļas man neliels precizējums attiecībā uz jautājumiem 1.18, 1.26 un 1.39. Nemainot šos rīkojumus, bet viņi tomēr lika stipri aizdomāties par to, cik daudz laika tiek pavadīts procesā un cik daudz laika runājot pēc būtības. Nu šeit pārsvarā situācija ir tāda, ka iepriekšējie, kā piemēram 1.11 noteikumi, 1.18, Kazlauskunga iekšlietu ministrijas rīkojums par nekustamā īpašuma nodošanu pašvaldībā iepriekš skanēja pašvaldības autonomo funkciju veikšanai, uzskaitot kaut kādas 4 no funkcijām. Izrādās pašvaldība 5. To pielieto. Un tad mums jātais visa mēneša aprit, lai ielikt vēl vienu precizējumu vienai no funkciju uzskaitījumiem, kas patiesībā viss ir ļoti rūpīgi aprakstīt likumā par pašvaldībām. No tā izējot, nu kā ar šādiem piemēriem, tas to pašu par 1.26 un to pašu par 1.39. Un tāpēc, ja jūs akceptētu šobrīd man piedāvājumu ielikt protokolu lēmumā, ka ņemot vērā to, ka ministrs kabinets sēdē tiek virzīt tiesību aktu projektu, kam nav būtisks ietekmes, bet to sagatavošana, saskaņošana, pieņemšana prasa nesamērīgas resursus, lūdzu šobrīd vēl finanšu ministrijas sadarbībā ar valsts kancelēju un tieslietu ministriju, piesaistot jomas karošo ministriju, mēnešu laikā rast efektīvākos risinājumus tādos gadījumos, kā valsts nekustamo īpašumu nodošana pašvaldību īpašumā, norādot konkrētas autonomo funkciju veidus, līdzekļu sadalu neparedzētos gadījumos mazos apjomos. Patiesībā paši mēs runājot par valsts pārvaldes reformu, visi šaustījāmies par birokrātiju kāda valda. Un pēc tam mēs arī brīnāmies par valsts kontrolas aktiem, kas, protams, seko ļoti rūpīgi līdzi visiem tam uzskaitījumam, nu, kā ir MKA noteikumos. Tāpēc man šķiet, ka mēģinām kaut kā samazināt to. Nav iebildumi, ja mēs tādu pieliekam. Tālāk no A sadaļas, paldies, 1.11. Pēc koalīcijas Ašerādiem kungām ir jāsniedz. Nu, mēs pagarinām termiņu noteikumu par tirdzniecības veidiem, kas saskaņojam ar pašvaldību un tirdzniecības organizēšanas kārtību, vienlaicīgi izpildot šo 4. Jūlijas sēdes protokolu lēmumu arī sniegt izvērtējumu, cik efektīgi ir bijuši vispār to noteikumu maiņas. Jo pēc pašvaldību teiktā tas ir prasījis atkal jaunus nesamērīgus resursus, kas rezultātā neko īsti uzlabot nevar, bet nu, tāds tas jau gan pats par sev būtu jāizvērtē. Nav iebildumi, ja, ka tur protokolē man. Tālāk no manām piezīmēm 2-4, tātad uz nedēļu ir atlikts kaut, nu, man šķiet, tur nebija problēma, bet, nu, saprototies, kā to novērst, lai nebūtu jautājumu. 2-5 jau ir ielikts A sadaļā, es lūdzu ielikt A sadaļā, 2-6 un 2-7 arī. 2-9 nāca 2-10 klāt. Tālāk 4-1 atbildes projekts Saeimas
komisijai no satiksmes ministrijas, es lūdzu uz trešo datumu pārlikt. Ņemot vērā, ka atbildē skan, ka vakar jūs apņematies taisīt darbu grupu. Es domāju, ka vakar viņi ir notikusi un kaut kas ir izmainījies, lai tā atbilde būtu mazliet detalizētāka. Jā. Līdz mūsu nākamā sēde ir 3. maijs, un uz to sagatavojiet termiņu pārkāpumu, tur nav nekāda. To man vērs. Tad 5.2. sadaļā, 5.3. sadaļā. Jā, pie 7.4. būs diskusijas, iespējams, ka vienkārši protokola lēmums valsts kancelējai būs, ko teikt, sāksim ar to. Un 7.6. mums ir atlikts. No manas puses šiet ir viss lūdzu, kas vēl ko grib. Ekonomikas ministrs. Jā, premjer, man ir vairāki lūgumi. Es gribētu sākt ar 2.3. Tas ir likumprojekts grozījuma aizsargības likumā. Mēs esam ar visām ministrijām viņu beidzot saskaņojuši un aicināt viņu likt tādaļā. Vai ir iebildumi? Nav iebildumi. Labi, paldies. Tad jautājums 5.1. ir Latvijas Republikas nacionālā pozīcija numur 1 par priekšlikumu Eiropas parlamenta padomes direktīvai par dažiem preču pārdošanas līguma aspektiem, ar ko groza Eiropas parlamenta padomes regulu. Attiecīgo ir saskaņota, un viņi ir saicina iekļaut viņu ādaļā. Tā ir iebildumi? Nav. Paldies. Tā, jautājumi 7.4. Es gribētu lūgt, normāli es to varētu darīt uz nedēļu, bet, diemžēl, nākamā nedēļa es nebūšu, bet es lūgtu uz divām nedēļām atlikt. Es gribētu vēl šajā. Tad es varētu piekrīst, bet tad lūdzu kancelējas norādījums ņemt vērā, jo tāpat kancelēja būtu lūgusi precizēt vesels virkni. Man ir virkni neskaidrības, es skatījos tajā jautājumā, kad es gribētu uz divām nedēļām atlikt un tad skatīt valdības sēdē. Ja? Labi. Un pēdējais, tā kā ir, es ministru kabinetu, es neformālajā daļā esmu informējis par šo situāciju, tad es varētu iekļaut tā daļā 7.9. Man nav iebildumu. Ja tad iekļaujam ādaļā 7.9, jā, paldies. Labi. Un 5.5 tev paliek ekonomikas ministrijas nostāja par. Valsts kancelē man norādīja 5.5. Ir iekļaut, paldies, man, es tevi nav redzām 5.5. Viņš vēl apgreidojās portfelī. Okay, jā, bet kadrā ziņā, ja tā nostāja ir iekļauta, tad viņi var pilnīgi mierīgi likt tā daļā, viņi ir saskaņot ar visiem. Ja? Labi, paldiesam ādaļā. Paldies, tieslietu ministrs. 6.2. jautājuma atbildes projekts satversmes tiesai. Mēs esam vienojušies ar iekšlietu ministriju par institūcijām, kuras pārstāvies ministru kabinets satversmes tiesā, līdz ar to mēs varam likt tā sadaļā, papildinot ar tekstu, ka ministru kabinets satversmes tiesā pārstāvies iekšlietu ministrijas sadarbībā tieslietu ministriju. Iekšlietu ministrijas saskaņots, ja? Jā. Jā. Labi. Nav iebildumu. Lies. Gerhard, ko mums teikt? Priekšlikums jautājumu 3.1 iekļautā sadaļā ar pārisoru koordinācijas centru vienošanās panākt. Pārisoru koordinācijas centrs vienojās, ja? Jā, labi, paldies, nav iebildumu 3.1. sadaļā, tālāk Čakšs kundze. Man priekšlikums iekļaut 4.2. sadaļā. Nav iebildumu? Nav, paldies. Šadurs kungs. Man ir lūgums informatīvo ziņojumu 3.2. ir visi saskaņojumi iekļautā sadaļā. Nav iebildumu? Nav. Paldies. Un aizsardzības ministrs. Man arī lūgums informatīvo ziņojumu 7.1. iekļautā sadaļā, jo ir visi saskaņots. Es kaut ko pa daudz neielieku. Nē, viss labi. Tas nav?
7-1? 7-1, 7-1. Jā, es domāju, 7-2 mums ir. Nē, 7-1. Jā, nav iebildumi. Paldies. Labi. Sākam izskatīt darbkārtību attiecībā uz ās sadaļu ar visiem papildinājumiem. Vai vēl kādam ir jautājumi, iebildumi? Nav? Apstiprinām. Paldies. Nākamais darbkārtības jautājums 2.1 rīkojuma projekts par Irēnu Kokinu, izglītības ministrs. Jā, godā tie kolēģi, es gribētu aicināt pretendenti pie tribīnas. Un ministra kabineta rīkojuma projekts par Irēnu Kokinu ir izstrādāts saskaņā ar augstskolu likuma 17. Panta 5. Daļas normu, ka augstskolas ievēlēto rektoru apstiprina ministru kabinets pēc augstskolas dibinātā ierosinājuma. Un Daugavpils universitāte ir informējusi izglītības zinātnes ministriju, ka Daugavpils universitātes satversmes sapulce ir ievēlējusi par rektori, profesori, psiholoģijas zinātņu doktoru Irēnu Kokinu. Un līdz ar to es aicinu valdību apstiprināt Kokinas kundzi rektora amatā Daugavpils universitātē. Jā, paldies, droši vien, ka mums iebildumi nebūs, ja tā ir lēmuši, bet varbūt jūs varat arī savu redzējumu pateikt, kāda nākotne gaida Daugavpils augstskolu. Jā, liels paldies, augsti godātie ministri, cienījamās dāmas, godātie kungi. Man ir liels gods stāvēt jūsu priekšā. Esmu Irēna Kokina, kā ministrs stādīja priekšā, psiholoģijas doktors, profesors. Lielu daļu mūža esmu veltījusi mūsu universitātei. Ilgus gadus biju senāta priekšsēdētāja, satversmes sapulces priekšsēdētāja. Esmu vadības komandā bijusi un, protams, turpināšu darbu pie uzsāktā kursa, ko ir visu laiku gājusi Daugavpils universitāte. Izaicinājumu un darbības, protams, ir ļoti daudz, bet noteikti rūpēsimies komandas darbā par to, lai Daugavpils universitāte arī turpmāk saglabātu savu pozīciju Latvijas izglītības sistēmā. Paldies! Paldies! Vai kādam ir jautājumi? Jautājumi nav? Nu, apstiprinām! Paldies! Veiksmi! Veiksmi jums tālākā darbā! Ieslietu ministrs piesakās ciemos jau. 2.2. Rīkojuma projekts par ministra kabineta atzinības raksta piešķiršanu. Lūdzu, Melbārdas kundze. Jā, kolēģi, aicinu atbalstīt ministra kabineta apbalvošanas padomas priešlikumu, piešķirt 3 ministra kabineta atzinības rakstus pēc finanšu ministras aicinājuma un novērtējuma valsts ieņēmuma dienesta nodokļu kontroles pārvaldes direktora vietniecei Inesai Bindemanai par ilgadēju un nozīmīgu ieguldījumu nodokļu nodevu un citu valsts noteikto maksājumu organizēšanā, uzraudzībā un pilnveidošanā. Pēc kultūras ministrijas aicinājuma un arī kultūra izglītības, vairāk kultūra izglītības iestāžu lūguma piešķirt atzinības rakstu mecenātei Inārai Teterevai par nozīmīgu ieguldījumu Latvijas mākslas un kultūra izglītības attīstībā. Savukārt, tieslietu ministrs Dzintars Rasnašs mums ir aicinājis ar atzinības rakstu godināt valsts probācijas dienestu uzraudzības un probācijas programmu departamentu vadītāju Ilonu Lindi par ilgadēju un profesionālu darbu probācijas sistēmas attīstībā un sabiedrības drošības veicināšanā. Attiecīgi nosauktos ministrs arī aicina piešķirt atzinības rakstus un lūdzu kolēģus atbalstīt. Jā, paldies. Atbalstam. Nav iebildumu. Paldies. Nākamais darbkārtības punkts 2.8. Noteikuma projekts Rundāles pils muzeja publisko maksas pakalpojumu cenrādes. Arī Melbārds. Kultūras ministrs jautājums.
Noteikuma projekts Rundāles pils muzeja publisko maksas pakalpojumu cenrādes 2.8. Jā, man jāsaka, es te palēdu garām nepalūdzu iekļaut to ādaļā, bet... Tagad ir. Es lūdzu kolēģis atbalstīt. Tā, iebildumu nav, atbalstam. Paldies. Tālāk 2.9. Es domāju, ka arī skatāms kontekstā un kopā ar 2.10. 2.9. rīkojuma projekts par elektroenerģijas kopējās obligātā iepirkuma un jaudas komponentes samazināšanu. 2.10. noteikuma projekts grozījuma ministra kabineta 2009. Gada 10. Marta noteikumos 2.21. noteikumu par elektroenerģijas ražošanu un cenu noteikšanu ražojot elektroenerģiju koģenerācijā. Kaut kas mums tur būs arī jāprecizē uzreiz, es ministram piesāk gan no valsts kancelēs, gan no finanšu ministrijas, bet es domāju, ka mēs ar to tiksim galā nemainot pašu būtību. Lūdzu ziņojumam. Dien, cienījumie kolēģi, ar šo te, ar šiem te diviem jautājumiem mēs sākam virzības to, lai Latvenergo pagājušā gada pēļņu 78,9 miljonu eiro apmērā mēs novirzītu OIK komponentes mazināšanai. Mums ir iespēja nākamajos 4 gados viņu samazināt vismaz par 13%. Un šie te lēmumi ir pirmie divi soļi, kas ir jāspēr šajā te virzienā, un par detāli izklāstas lūgt valsts sekretāru ziņot. Lūdzu, valsts sekretāru. Labdien, Andrejs Sāpiņuks, ekonomikas ministrija. Tātad, lai būtu iespējams samazināt šo te OIK vērtību par 13% līdz 22,68 eiro par megavatstundu ar 1. jūliju, ir veicamas trīs darbības. Pirmais tātad jautājums ir ministrkabineta rīkojums, kas ir šodien darba kārtībā iesniegts, paredzot tātad novirzīt 62,2 miljonus no virspējas 18. Gada izdevumos par 17. Gada pārskata gadu un 19. Gadā 15,8 miljonus par 18. Pārskata gadu, kā arī uz 20. Gadu, tātad 9,8 miljonus par 9. Pārskata gadu. Tas nozīmē to, ka principā tie 79 miljoni virspēļņa aiziet 18. Un 19. Gadam, plus papildus vēl ir 9,8. Vēl viena būtiska lieta, šis te notiek ar 1. jūliju, lai to būtu iespējams īstenot sabiedrisko pakalpojumu regulēšanas komisijai, ir jāpārskata savu metodiku, OIK metodika, un tāpēc ir pietiekami aktuāli šīs dienas sēdē, teiksim, pieņemt šo te rīkojumu. Jāatzīmē tas, ka šajos 62,2 miljonos parādās tā lielā daļa, parādās tā saucamā pagājušā gada novembrī pielēmtā vienreizējā Latvenergo, vienreizējā saistība atpirkšanas, nākotnes avansa saistības samazināšana. Sākot no 2019. Gada 1. janvāra līdz atbalsta perioda beigām par apmēram vidēji par 5,3 miljonu gadā. Ko tas dod? Tas dod principā to, ka nākotnē atbrīvojās fiskālā telpa par mazliet vairāk kā 5 miljoniem gadā, sākot ar 90. Gadu. Un tas palīdz arī matemātiski, teiksim, īstenot šo te risinājumu par OIK samazināšanu. Pretējā gadījumā no Latvenergo puses arī nebūtu iespējams novirzīt šīs te papildus dividendes. Un otra lieta, kas ir nākamais punkts, tā tad ir grozījuma ministra kabineta noteikumos, numur 221, paredzot, tā tad iekļaujot papildus punktu, kā no šīta vienreizējā darījuma, atceramies, tā tad bija pagājušā gadā tika veikts vienreizējais darījums, 140 miljoni tika ieskaitīti pagājušā gada ieņēmumos un 314 tika attiecināti kā avans proporcionāli līdz atbalsta perioda beigām. Tātad šis grozījums paredz to, ka atlikušo avansa daļu
Ministra kabinets, balstoties uz komersantu iesniegumu, var to pārskatīt. Un šis tātad ir būtiski, lai spērtu nākamo jeb trešo soli tuvāko nedēļu laikā, lai mēs atgrieztos ministra kabinetā ar priekšlikumu šī te administratīvā akta, jeb rīkojuma numuru 685 grozījumiem. Un šajā te rīkojumā tātad precizējot otro punktu, pasakot, ka 51,7 miljonu eiro par šo te summu tiek samazināts proporcionāli avans sākot no 19. Gada, un šie te ieņēmumi tikti atzīti kā Latvenergo ieņēmumi šajā te gadā. Finansiāli tas nozīmē, ka principā darījums, vienreizējums darījums ir noticis, bet runa ir par grāmatvedisku attiecināšanu šī gada ieņēmumus. Tas ir no mūsu puses šajā brīdī. Jā, es tagad par pieminēto precizēšanu, kas arī patiesībā nemaina būtību, un tas tiks novirzīts obligātās iepirkuma komponentes, ko jums samazināšanai, bet ņemot vērā, kā finanšu ministrijai bija arī ir precizējumi, bet man liekas, sāksim ar valsts kancelē, kura man ir uzrakstījusi, ka protokola lēmuma otrā punktā minēto rīkojumu projektu jums stāv iekšā jāsaskaņo ar finanšu ministriju un tieslietu ministriju. Tas ir liekas punkts, pēc varbūt pasakat, jo tas ir ietverts. Tas trešais protokola lēmuma punkts ir jāsvītro kā liekas. Punkts. Jā, ņemot vērā, ka otrajā punktā ir tie vārdiņi noteiktā kārtībā, tas jau izriet no kārtības ruļu noteiktā kārtībā, un trešais kā liekas svītrojams. Un, ja tik tālu mēs būtu, tad pie skaņošanas ar finanšu ministriju mēs šobrīd arī pēc finanšu ministrijas vēlmes mēs liekam priekšā papildināt ar vēl vienu ierakstu rīkojumu projektā un protokolā, bet Nils Saks pateiks nodrošinātos, ja nu gadījumā fiskālā telpā kaut kādas ietekmes rodas. Lūdzu, Nīl. Jā, nu es gribētu pateikt, ka darījums ir liels un sarežģīts un arī fiskāli ietilpīgs, un līdz ar to mums ir jāsaprot, uz kādiem riskiem mēs šajā gadījumā ejam. Vispirms, kā jau ekonomikas ministrija teica, mums ir tas nosacīti iepriekšējais darījums, kur 140 miljonus mēs atzinām pagājušajā gadā izdevumos, un pārējais ir avans maksājums, kur Latvenergo katru gadu izpilda noteikti saistības par jaudas nodrošināšanu, un līdz ar to tas avans tiek amortizēts, kas ir apmēram 28 miljoni katru gadu. Mums bija doma, kad Eurostats to saskaņos pašlaik, bet viņiem bija papildus jautājumi un beigās uz vēstuli apmaiņu. Viņi teica, labi, tagad mēs to palaižam tādā veidā, bet rudenī, līdz rudenim vēl ir jāprecizē. Un mūsu baža ir, kad veicot šo jauno darījumu, mēs varam nosacīt, sabojāt un Eurostats pateikt, nu tad tas iepriekšējais arī nav tā, kā jūs teicāt. Un tas ir apmēram risks 14 miljonu turpmākajiem 10 gadiem. Jautājums, ko darīt šajā gadījumā, mūsu pozīcija ir, ka mums šis risks ir jāuzņemās, jo pretējā gadījumā mēs nobloķējam procesu un gaidām rudenī, kad Eurostats varētu vai no akceptēt vai ne, bet laikam tas nav risinājums. Bet tas, kas mums ir svarīgi, ja mēs nosacītu pārējiem pie šī otrā jautājuma, tad, ja pirmajam ir stāsts, jo mēs veicām diskontētu maksājumu, un Latvenergo turpina veiktās saistības, bet tikai mēs veicām maksājumu izmaiņu, ne tikai pēc gadiem, bet arī mazāk summu. Tā rezultātā vispirms mēs samaksājam 140 miljonu kompensāciju, un pārējais ir atbilstoši tomēr saistībām. Tad tas, kas pašlaik tiek piedāvāts 221. Punktos, ir apmēram tā, ka tas avans, viņš tiek amortizēts, bet ministru kabinets, ja Latvenergo vēl, var citu kārtību. Un tad no Eurostata viedokļa pagājā, kas ekonomiski mainās? Kāpēc mēs pēkšņi avans norakstam izdevumos par summu, kādu mums labprāt patīk? Atbildi pretī ir, jā, mēs arī atsakamies no saistībām. Tas ir, Latvenergo var arī
juridiski neturpināt šīs saistības par to daļu, par kuru mēs pārvēršam šos izdevumos. Varbūt Eurostats to akceptēs, bet, nu, godīgi sakot, tā ir diezgan tāda šaubīga lieta. Līdz ar to, ko mēs gribam darīt, mums nav argumenti, mēs neejam un nedaram. Bet mēs gribam protokola lēmumā, lai būtu ierakstīts tātad punkts, kad tiek pieņemts zināšanai, ka darījums, kas pārvērš ministru kabineta 9. gada 10. marta noteikumu 221/56/23 punktu minēto avansu maksājumu bez nosacījumu kompensācijā, kā arī paredzēts metodoloģijas izmaiņas par dividendiem, tas ir otrs, bet mazāk tehnisks jautājums, nav saskaņots ar Eurostatu, un ka darījums var negatīvi ietekmēt turpmāko gadu valsts budžeta fiskālo tēlu. Apmēram runa šeit varētu būt no 5 līdz 10 miljoniem. Ko darīt ar to, ja tas tā notiek? No 21. gada mēs varam skatīties to vidēja termiņa budžeta ietvara kontekstā, bet problēma acīm redzam parādās 19. un 20. gadā, ja tomēr Eurostats šo darījumu neatzīst tā, kā mēs vēlētos. Nu, un līdz ar to tātad ir šis te protokola lēmumā šis punkts par pieņemt zināšanai, ka nav saskaņots, un savukārt ministra kabineta rīkojuma projektā papildināt ar rīcību, kas tad būtu, ja tiešām šī fiskālā telpa tiktu samazināta. Proti, tātad būtu jauns punkts, ka, ja darījums negatīvi ietekmē 19. un 20. gada fiskālo telpu, pirmkārt, negatīvā fiskālā ietekme tiek kompensēta palielinot dividenžu iemaksas no Latvenergo. Ja tas nav iespējams, ekonomikas ministrija piedāvāt kompensējošos pasākumus savu resoru budžeta programmās, un ja ne, tad attiecīgi tiek veikti koriģējumi ierobežojumi obligātā iepirkuma jaudas komponentu maksājumiem. Mēs to bijām aizsūtījuši, bet tas tagad tā, cik ekonomikas ministrija sadalīja šos punktus un par avans maksājumu šodien neskata, bet mums ir svarīgi komplektā. Mēs nevaram akceptēt šo, ja nav šie punkti tiešā. Līdz ar to mūsu priekšlikums būtu akceptēt un laist uz priekšu, bet ar šiem minētiem papildinājumu. Paldies par īpaši par pēdējo teikumu. Tiešām šis, mēs varam nodrošināties, kas būtu, ja būs, bet mēs nevaram bremzēt to procesu, jo mēs sikus brīži sadurāmies ar to, ka jāuzņems atbildību, reizēm jāriskē, bet man šķiet, ka tiem piedāvājumiem viņi ir visnotaļ pieņemami, vismaz manas skatījums. Lūdzu, valsts sekretārs. Ēriks Eglītis, valsts sekretārs, ekonomikas ministrija. Principā mēs šādai pieeja varētu piekrist, jo tā ir tāda salīdzinoši normāla biznesa loģika no tā viedokļa, kā mēs pašlaik piedāvājam tos lēmumus sadalīt. Varbūt, ka mēs piedāvātu šo te B punktu tomēr pievienot protokola lēmumam un savukārt to atrunu par fiskālās telpas ietekmi pievienot tam lēmumam, ko mēs gatavojam uz nākamo MK sēdi šos te grozījumus MK rīkojumā numuru 685. Tas būtu tā kā loģiskāk. Man nemazākās nojautas nav, kas jums pa grozījumiem pēc nedēļas būs. Nu, tas ir tas trešais solis, kas ir nepieciešams, lai mēs šo te dividenžu attiecināšanu pareizi varētu veikt. Nav jau šobrīd stāsta beigas, mēs vienkārši esam atraduši vienu līdzekli, kā pa 15% komponentu samazināt. Tas nozīmē, es ceru arī, ka darba grupa, kas sāku strādāt, atradīs vēl jaunas arī iespējas, un man nešķiet, ka liels bažas ir tam, ka tā fiskālā telpa būs apdraudēta, tad, kad beigsies. Man pa pirmo jūs priekšlikumu labi, bet otro es tad gribētu Nilam uzprasīt, kā. Es neesmu jurists, bet es domāju, ka mēs varētu piekrist, ja ekonomikas ministrijai pieņemams, kad mēs to otro iekļaujam nevis rīkojumā, bet šajā protokola lēmumā. Jā. Šodien, ko mēs lemjam, gan pirmais punkts pieņem zināšanai, gan otrais. Tā mēs šodien to nofiksējam lieti darīt, bet tas ir kontekstā ar pieņemtajiem lēmumiem. Labi, ieliekam protokola lēmumā, un tad mēs šodien esam pieņēmuši dividendes novirzīšanu, nodrošināt, jo tiesa ar lēmumiem, ja tomēr kaut
tas lūdzu valsts kancelē. Man vēl bija papildus priekšlikums labot arī rīkojumu tekstu, jo otrā punktā es tagad pamanīju, kad ir uzdevums akcijas sabiedrībai. Ministru kabinets drīkst dot uzdevums tikai sev padotām institūcijām, līdz ar to tur jāiet tas ceļš un konstrukcija caur ekonomikas ministriju. Tas punkts ir jāprecizē. Jā, precizējies pēc parakstīšanai. Esam vienojušies un pieņemam šo punktu. Paldies abus, tātad gan 2.9, gan 2.10. Nākamais tālāk ir šķiet, ka atklātā, kas? Kurš? Jā, bet tas ir slēgtā daļa. Atklātā daļa ir beigusies, bet turpinām sēdi šajā zālē slēgtajā.